Šajā brīdī mums studijā ir pievienojies iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis. Labrīt! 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 Mūsu pirmais jautājums pēc terora aktiem Turcijas lidostā jūs esat aicinājis pieņemt ātrāk avio pasažieru datu reģistra likumu, kas ļauj drošības iestādēm piekļūt lidojuma reģistra datiem, tātad datiem par pasažieriem. Kāpēc tas ir tik svarīgi šobrīd? Nu, tādēļ, kad mēs redzam, ka, diemžēl, tie uzbrukumi notiek visā pasaulē, ne tikai Eiropā, un šis ir viens no veidiem, manuprāt, kas varētu efektīvāk palīdzēt tieši identificēt jau iepriekš šīs personas, kas pārvietojās, kā mēs zinām, attiecībā uz Eiropas Savienību, šīs pasažieru datu reģistrs ļaus noteikt tās personas, kas šķērso ārējo robežu Eiropas. Un vienot šādu datu reģistra sistēmu Eiropas Savienības valstīs ļaus ļoti ātri un efektīvi iegūt šos datus savlaicīgi. Kā piemēram, es varu minēt šo uzbrukumu, kas bija Francijā, kur aizdomās turētā sieviete tika identificēta Turcijā tikai, kad viņa jau ieceļēja Turcijā. Savukārt šāda tas sistēmas esamība, manuprāt, būtu devusi iespēju viņu identificēt jau savlaicīgi, un viņa tika aizturēta, nevis visticamāk, ka varēja brīvi nokļūt Turcijā un pēc tam Sīrijā. Tas ir viens aspekts, un daudz drošības ekspertu uzskata arī, ka šobrīd lielākās apdraudējums drošībai ir terorisma spēja iekļūt lidostas ārējā daļā, ja mēs runājam par lidostu. Un vai ir kaut kādā veidā domāts par to, kā nodrošināt kopumā drošības sistēmu lidostās arī? Tas skatā arī. Nu, pilnīgi noteikti, ka mēs esam izdarījuši arī secinājumus un mācību pēc uzbrukuma Briselē. Pastiprināta tika arī policijas klātbūt nodrošināta, arī nestoties to, ka mums šis terorisma līmenis saglabājas zemes, bet tā ir problemātika, un, bet tas nozīmē to, ka ja augst saskaņā ar mūsu terorismu klasifikācijas sistēmu, ja tiks paaugstināts, nedod Dievs, bet ja šāda nepieciešamība būtu, tas nozīmē, ka līdzīgi kāds bija varbūt atsevišķos pasākumos Latvijā, gan prezidentūra, Austrums sameta laikā, kas, nu, pilnīgi noteikti, protams, apgrūtiņu pasažieru plūsumu, bet tas nozīmē, ka jau kontrole sāksies jau pirms iekļūšanas lidostā. Tas nozīmē, ka lidostas teritorijā faktiski iekļūs tikai jau pasažieri ar konkrēti jau ar uzrādot biļeti un identificēt to, ka viņi tiešām lido. Vai šobrīd ir identificētas problēmas, ja tādas ir mūsu drošības dienestu kapacitāte vai sadarbība? Jūs minējāt par informācijas apmaiņu, vai šobrīd šī informācijas apmaiņa ar mūsu kolēģiem, sadarbības partneriem ir apmierinoša vai tur vēl kaut kas lietas? Nē, nu viņi tieši drošības iestāžu ziņā viņi ir apmierinoši. Tas, par ko runā Eiropas Savienībā, uz ko iet kopumā ne tikai drošības iestādes, bet arī tiesību aizsardzības iestādes, tas nozīmē šo datubāžu efektīvāku izmantošanu, kas ir, nu, ir virkni datubāžu Schengens informācijas sistēma, vīzu informācijas sistēma, un tas mērķis ir panākt to, ka viņi strādā uz vienotas platformas, un tas nozīmē, ka ne tikai drošības iestādes darbinieks, bet arī pieņemsim policists, ieskatoties šajās datubāzēs, varēs redzēt personas, kas, piemēram, ir šķērsojuši ārējo Schengens robežu arī Francijā vai citā teritorijā. Pašlaik tas notiek uz pieprasījuma bāzes, tas nozīmē, ir jāvēršās pieprasījuma veidā, un tas paņem laiku. Mērķis ir tāds, ka faktiski automātiski no datubāzes mēs varam iegūt operatīvu informāciju. Kas tur vēl ir vajadzīgs? Tas ir tehnisks risinājums, uz ko iet skaidrs, ka tam būs arī nepieciešams papildus kopumā finansējums, par to tas tiek rēķināts pašlaik, bet tas ir tīri šo datubāžu salagošana, tas ir IT speciālists darbs, uz ko nu, faktiski virzās, un Eiropas komisija to ir noteikusi kā vienu no virzieniem, un nu, tas realizācijas laiks, protams, nu, nebūs, diemžēl, mēnesis vai divi, ja tam būs nepieciešams laiks, bet tas mērķis ir noteikts un uz to iet, un katrā padomē, kurā ir iekļauts šis sadaļa, kas ir cīņa ar terorismu, tiek ziņots par progresu tajā virzienā, bet nu, mērķis, protams, vēl nav sasniegts, ja tas nav viens dienas skaits. Varbūt tas jautājums. Pēdējais jautājums šai lietā, bet jūs prasīsiet, vai nepieciešams papildus finansējums? Pašlaik tiek rēķināts, cik tas varētu, kāda tā ietekme varētu būt tieši, jo tas finansējums pirmkārt tiek nu, tātad dalībvalsts kopumā ar Latviju. Mēs vēršamies pie komisijas, lai rastu šo finansējumu no Eiropas Savienības budžeta. Kā mēs zinām, arī notiks šo kopējo visu fondu pārvērtēšanu, ņemot vērā to, ka drošības sadaļa ir kļuvusi par nu, tomēr prioritāti, diemžēl, kopumā Eiropas Savienībā, līdz ar to arī būtu iespēja, ka tiktu pārdalīt atsevišķi fondi tieši šajā sadaļā un novirzīt tieši drošības jautājumu risināšanai. Starp citu, runājot par avio pasažieru reģistra izveidu nacionālā līmenī, jūs jau pavasarī uzsverāt, cik ārkārtīgi svarīgi tas ir drošībai. Un it kā visi koalīcijas partneri arī piekrīt, ka jā, patiešām tas ir jādara, bet tomēr nu, diezgan ievērojama kavēšanās ar to visu notiek. Nu, šis konkrētais likuma projekts, jā,
tikai burtiski pirms Līgo tika pieņemts manis kabinetā, bija, nu, protams, bija savā ziņā iebildumi pretenzijas sākotnē no satiksmes ministrijas. Taču tur tika panākt vienošanās, vairāk tas bija saistīts ar izmaksu jautājumu, ko, protams, kas arī zināmā mērā varbūt gulsies uz avio kampānijām, kas, tas, manuprāt, nebūs tik būtiski ietekmē, jo šī informācija, ko drošības iestādes varēs iegūt no avio kompānijām, ir tā, kuras viņas jau reģistrē. Tas nebūs tā, ka tiks uzliks papildus kaut kādas drošības iestāžu skatījumā vākt kaut kādas papildu ziņas. Šis jautājums ir tikai tehniskā savietot šīs platformas, lai tāda informācija tiktu elektroniski nodot. Nu, otrs fundamentālais un konceptuālais iebildījums bija kontrols un īstenošana par šo procesu. Kā mēs zinām, tad valdība vienojās, ka to īsteno ģenerāla prokuratūra pašlaik. Savukārt ģenerāla prokuratūra iebild, bet lai nekavētu šo likuma projektu, tomēr ministri vienojās, valdība vienojās, un tas tika nodots Saimai. Nu, un rudenī šis darbs sāksies pie šī likuma projekta, un es ļoti tiešām ceru, ka tas neievilksies mēnešiem garumā, bet tiks tomēr pieņemts operatīvi, lai mēs varētu virzīties uz priekšu. Runājot par citu drošības aspektu, šodien valdība sēdas slēgtajā daļā, skatīs rīcības plānu masu un nekārtību novēršanai un nemieru novēršanai. Nevar nepamanīt, ka tas notiek arī laikā, kad vēl tikai pagājušā nedēļa notika diezgan vērienīgas policijas mācības arī tieši masu un nekārtību novēršanā. Ir kādas indikācijas, kas liecina, ka mēs varam sagaidīt ko tādu? Nu, indikācijas nav, taču jebkurā gadījumā mums ir jāgatavojās tam. Mēs redzam, nu, kas notiek, teiksim, citās valstīs, un tā gatavība tika pārbaudīta, arī gatavība reaģēt valsts policijā tika pārbaudīta, tas ir nozīmē pēc trauksmes izsludināšana, cik ilgā laikā policijas sastāvs ierodās attiecīgi savās dienas vietās. Un tāpat ir jāpilnveido ar mūsu kapacitāti tieši šajā jomā. Un tās ir praktiskās mācības, jo pilnīgi noteikti nekas nevar aizstāt šīs praktiskās mācības. Nu, galda mācības teorija tomēr pilnīgi noteikti nedod pārliecību, ka mēs esam gatavi un varam sadarboties. Tas ir vairāk dienas arī sadarbības pārbauda. Šis plāns, ko šodien skatīs, ir jauns. Kas tajā atšķiras no vecā? Teiksim tā, nu, viņš, protams, tiek precizēts atbilstoši esošai situācijai. Teiksim, fundamentāli, protams, izmaiņas nekādas nebūs. Ar kurā gadījumā pamatā tā būs valsts policija, tā ir gan sadarbība arī ar NBS, ar zemesardzes nepieciešamības gadījumā. Tā kā, nu, tā īsumā. Nu, Graubskungs runāja par zemesardzes specvienību izveidošanu, kas ir plānā vai ir... Ne, nu, jebkurā gadījumā zemesardze, kā mēs zinām, ir ne tikai valsts policija atbalsts, bet arī mēs esam izskatījuši un arī faktiski iekļaujuši zemesardze, kā atbalsta arī valsts robežsardze nepieciešamību gadījumā, ja veidotos kādas saspīlējumi ārkārtas situācijas uz robežu. Tā kā, nu, tas ir tāds civil militārās sadarbības ieturos pirmais rezerves resursu arī priekš iekšlietas sistēmas. Jūs minējāt par robežu apsardzību, tas arī ir viena no prioritātēm austrumu robežu ierīkošana. Es saprotu, ka šobrīd jautājums ir par to, cik liela nauda 2017. Gadā būs. Jā. Jūsu rīcībā austrumu robežas aprīkošanai, kāds ir šobrīd tas sustādījums, kāds ir tas mērķis, uz ko jūs esat? Mērķis ir tā, es teiktu, ka minimums mums būtu nepieciešami nākamajā gadā kaut kur nedaudz virs 5 miljoniem eiro. Ar to Eiropas Savienības naudu, ko jūs minējāt, vai bez? Nē, tas ir bez, tas ir nacionālais budžets, jo tieši robežas ierīkošana, infrastruktūra, žoks, nu, teiksim, šo robežu joslu izveidi, tas ir kāds dalībvalsts atbildība. Un, manuprāt, tas ļoti fundamentāli būtiski, lai mēs to īstenot saskaņā projektu. Projekts ir arī projekts izstrādāts. Tāpat tās uzskatu, ka būtu jāuzsāk Baltkrievijas robežas ierīkošana, jo mēs redzam, ka ierīkojot austrumu robežu, tie posmi, kuros ir ierīkots, tomēr faktiski gan arī netiek pakļaut nelegālai šķērsošanai. Un zinām to, ka mūsu kaimiņi Igauņi arī ir atvaizējušies uz ļoti nopietnu, teiksim, infrastruktūras izveidu. Un tas ir, nu, valstiski, manuprāt, fundamentāli prioritāte, lai mēs nodrošinātu, ka mēs nepaliekam kā vājais posms, jo, diemžēl, šī kontrabandisti ļoti seko šim, tie, kas organizē to, nu, melno biznesu, viņi seko vājām vietām un tās plūsmas pārvirzās vienmēr uz turienu. Un tāpēc, nu, manuprāt, mēs to nedrīkstētu pieļaut, jo man mazāk uztrauc mūsu saistības pret to, ko Eiropa mēs esam uzņēmušies pārvietot šīs personas, taču vairāk man uztrauc, ja pagājušajā gadā tie bija gan arī
pār pa 500 cilvēkus, kurus mēs aizturējām nelegāli šķērsojošie robežu, ja, tad mēs zinām, ka pārvietot mēs esam uzņēmušies divos gados šādu pašu skaitli. Tā kā tas ir... Bet kādas ir indikācijas? Nu, gada sākumā dzirdējām par Somijas robežu, kur bija jau reāls plūsmas. Ne, viņas tika atrisinātas. Tās tika atrisinātas. Kas šobrīd uz Latvijas robežu notiek? Uz Latvijas robežu notiek, jebkurā gadījumā tiek regulāri diezgan aizturētas grupas ar šīm personām. Pašlaik būtu varbūt pārāk teikt, ka tā statistika krasi pieaug pret pagājušo gadu, jo tas lieciens bija lielākais pagājušā gadā. Nu, manuprāt, tas ir tas... Tad es teiktu tā, nav ārkārtas situācija, bet tajā pašā laikā nu, tuvu maksimumam arī izsmelt robežu sardzes kapacitāti Daugavpilī aizturēšanas centrā. Tur ir faktiski jau maksimums personu, ko pieļauj šī kapacitāte. Tā kā nu, tā tendence ir, un lai mēs to preventīvi novērstu, mums ir jādod spēcīgs signāls, ka mēs šo robežu tiešām sakārtosim. Kas ir šie kontrabandisti? Vai tie arī ir Latvijas pilsoņi? Pašlaik ir mazāk. Pašlaik, ja mēs zinām, pagājuši, kad tika aizturēt vairāk 80 kopumā tie, kas šajā Rūpalā piedalās. Ja, tad, šogad mēs redzam, ka šīs personas ir Krievijas federācijas pilsoņi, arī nu, gadās arī kā Latvijas pilsoņi, taču tas process tiek organizēts tā, ka kāds no Krievijas puses tieši, ja mēs runājam, organizē šo sākotnēju pārvietošanu, un tālāk pat mēs redzam, ka arī tiek aizturētas transporta līdzekļi, kuras vada citu Eiropas Savienības valstu pilsoņi. Kas piemēram? Ir, nu, es negribētu konkrēti saukt kādu valstu, bet nu, tās ir Eiropas Savienības valsts. Kaimiņu valsts? Draudzīgas valsts. Draudzīgas, nu kā, nu Schengen zonas Vai valsts, teiksim. Jā, starp citu, vai nākamgad ir plānots palielināt arī robežu sargus? Mums plāns ir tāds, tātad, kas kopējas pēc šī konceptuālā ziņojuma, kas bija akceptēts valdībā, šis skaitlis 19. Gadu iekļaujot būtu 263, tas būtu vēlamies, ar ko robežsardze redz. Pašlaik mums ir aptuveni uz kilometru 1,2 robežsargi, ja mēs tā ļoti rēķinām matemātiski, mērķis būtu sasniegt vismaz divu robežsargu skaitli uz kilometru valsts robežas. Šodien meklēs naudu izglītībai, kas pasludināta par prioritāti, vai jūs esat gatavs atteikties no kaut kā, kas ir iekšlietu sfērā? Ne, nu, skaidrs, ka tas apjoms, kas tika pieteikts, un visas ministrijas, saprotams, pieteicis maksimālo vēlamo, nu, skaidrs, ka jāapzinās to, ka šis vēlamais nekad netiks realizēts, taču, kā es minēju, nu, ir kaut kādi minimumi, un kas mums ir jāpanāk, jo pamatā šīs pāris lietas, kas ir tā ir robeža, tas ir terorisms, nu, tas, manuprāt, ļoti būtiski, lai mēs tur dotu kādu, nu, ieguldījumu, lai tas virzītos uz priekšu. Jo, ja mēs apturēsim šo projektu robežu izbūves, es prognozēju, ka būs diezgan pēc tam tas dārgāk izmaksās mums, jo tās tie līdzekļi, kas ir uz izraidīšanu, viņi tikai vienīgi no Eiropas samazināsies, manuprāt, tas gulsies uz nacionālo budžetu, un tas nav lēts prieks īstenībā. Jā, vai jums ir informācija, kad ir plānots uzņemt nākamos patvērumu meklētājus, kas ir jāuzņem pārvietošanas programmas ietvaros? Nu, ir plānots. Nu, skaidrs, ka tā apņemšanās un izreikinot šos divus gadus, mums bija aptuveni 50 personas mēnesī, kā mēs zinām, mums tagad ir 40, ja es nemaldos, 7 kopumā pārvietotas pa visu šo laiku periodu. Arī visa Eiropas Savienības valsts atpaliek no šī grafika. Taču nu, Latvijas gadījumā, manuprāt, mums ir izdevies tuvu tam vēlamiem profilam pārvietot personas, ka tās ir ģimenes pārsvarā. Un arī tas dod mums iespēju tomēr izvērtēt ne tikai šo sistēmu, kas ir iekšlietu sistēma līdz šim lēmumu pieņemšanai, bet arī spēja pēc tam šīs personas, nu, vienkāršiem vārdiem sakot, atrast, kur viņas dzīvos, atrast, kur viņas mācīsies, nepilngadījā un kur viņas strādās. Tā kā es arī uzskatu, ka mēs nevaram vienkārši dzīt tempu un uzņemt šīs personas, ja pēc tam viņas, jā, es teiktu, tā iestrāks muciniekos. Vai tas šobrīd jā, izdodas veiksmīgi atrast, kur dzīvot, kur mācīties, jo daudz ir runāts arī par to, ka patiešām cilvēkiem it kā ir laiks pamest muciniekus, bet viņiem nav kur palikt. Nu jā, tad nu, es pateiktu tā, ka tas nav nesokās tik varbūt ideāli, kā gribētos. Mēs zinām, tikai atsevišķām ģimenēm ir atrast šīs iespējas tālāk jau ārpus muciniekiem. Cik daudzām no līdz šim pārvietotiem? Es nemaldos, ka pāris ģimenēm tikai. Tad, un skaidrs, ka no mūsu puses, nu, es kā iekšlietu ministrs nekad nepieļaušu to, ka šīs personas vienkārši paliks uz ielas. Tāpēc mēs esam tādā situācijā, nu, ka mums jānodrošina kaut kāda elementārā viņu iespēja nu, būt siltumā bērniem ziemā un, teiksim, arī
nu, saņemt to minimumu. Kas nāk pretī pašvaldības vai kādā veidā atrodas šis mājas? Nu, tie ir individuāli gadījumi, kur teiksim tā, nu, pašlaik tā sistēma, kas bija paredzēta, viņa nu, tomēr ļoti lēni iekustās. Visi šie patvērumi meklētāji joprojām ir Latvijā vai viņi ir atraduši ceļus kā? Pašlaik tie, kas ir pārvietoti, jā, viņi ir Latvijā, un arī, kā mēs zinām, arī tās personas, kas ir pārvietotas uz Latviju, viņš arī bija izrādījuši interesi tomēr tieši par mūsu valsti. Vēl ir arī stājušās spēkā likuma izmaiņas, kas paredz, ka nacionālās drošības vārdā valdība var ierobežot termiņu uzturēšanās atļauju izsniegšanu. Vai jūs šobrīd redzat, ka termiņu uzturēšanās atļauju saņēmēji ir tie, kas rada apdraudējumu Latvijas valstī? Jā. Tādēļ, ka ja mēs nevaram pilnīgi noteikti salīdzināt tos apjomus, kādi bija līdz tam, kad sākās nu, būtiskākie fundamentālie grozījumi imigrācijas likumā saistīti tieši ar šo sadaļu, kas ir nu, teiksim, tā finansiāla ieguldījuma izdarīšana un atļaujas saņemšana, tad būtiski te nesen skatoties statistiku, pa vairākām nedēļām mums ir 8 personas tikai pieteikušās, tā kā nu, pilnīgi noteikti, šodien mēs nerunājam, ka tie būtu riski, jo šeit runa šajā konkrētā grozījumā un tiesībās ministra kabineta mēs runājam par konkrētu valsti. Jo, ja? Tas nav tā, ka mēs kādam individam atsakam. Individam arī atsaka arī pašlaik izvērtējot. Tātad galva vārdu, zinām, mērā arī saka drošības iestādes, vai šī persona nerada riskus, tā kā ir gan, teiksim, noraidīt šie pieteikumi, ir anulācijas, bet te mēs runājam par valsti kā tādu. Tas nozīmē, ka mums būtu jāaizliec kaut kādu noteiktu laiku visiem konkrētās dalību, nu, teiksim, valsts pilsoņiem saņemt šādu veidu atļaujas. No Nacionālās apvienības puses izskan pārmetumi ir tieši par Krievijas termiņu uzturēšanās atļaujas saņēmēju skaitu, apjomu šeit, vai jūs redzat, ka tur ir risks? Nē, nu es jau teiktu, ka pašlaik nu, mēs redzam, ka es teiktu, ja salīdzinām to, kas bija tiešām, ka tie bija tūkstoši pa gadu, tad tagad mēs redzam, nu tie ir atsevišķi gadījumi, tā kā tas apjoms. Nu, faktiski tā programma ir apstājusi manā Bet... skatījumā. Šobrīd ir apstājusies. Nu, es tā teiktu, nu, ja tie ir 8 pa 3 nedēļām, nu, tad, nu, pa kādiem riskiem? Nu, kurām valstīm? Nu, pārsvarā tie ir Krievijas pilsoņi, bet, nu, kā es teicu, nu, tas ir mēnesī, ja mums ir kaut kādi 10-11 cilvēki. Tie, kas jau ir saņēmuši, vai tie rada apdraudējumu? Vai jums ir kāds melnais saraksts? Nu, tiem, melnais saraksts īpašais nav, taču šīm personām precīzi skaitu nepateikšu, bet jā, drošības policija izvērtējot ir personas, kurām netiek pagarināts, atteikt šis pagarinājums. Un tas arī bija tas toreiz lēmums, kad valdība tomēr piešķīra nelielu resursu papildus drošības policijai, zinot to, ka nebija iepriekš tāda iespēja un faktiski ļoti minimāls resursu varēja tikt novirzīts tieši šai sadaļai. Pašlaik šāds resursi ir palielināts, līdz ar to drošības policija pilnīgi noteikti daudz aktīvāk strādā šajā virzienā. Līdz ar to arī nu, vērtējot arī ne tikai jaunos, kas piesniedz, bet arī esošos. Cik ir to personu skaits, kuriem netika pagarināta termiņu uzturēšanas sadaļa? Apmēram? Nu, tie ir desmit, simti tie nav. Bet, nu, bet teiksim, kas ir tas apdraudējums? Ar ko, nu, ko riskē Latvijas šajā redzat, tajā laikā, kad tas pirms grozījumiem, kad gāja šis masveida pieteikums, nu, būsim reāli tomēr tādu detalizētu fundamentālu pārbaudu bija diezgan sarežģīti veikt. Bet kas tas ir noziedzība? Nē, ne tikai noziedzība. Nu, kopumā tas ir izvērtējot arī personas, teiksim, iespējamo ienākumu avotu un daudz ko citu. Tā kā, nu, ir virkni jautājumi, tad, kā mēs zinām, arī tā viena no metodēm ir, ka šīs personas tiek aicinātas uz pārunām, tiek uzdot jautājumu, un tad vērtējot šajā kopsukarā, nu redz, vai tās ziņas ir patiesas, ko viņi ir sniegusi. Tas arī viens no priekšnoteikumiem, ka varbūt, nu, kā ir neatbilst uzrādītais un teiktais faktiskai situācijai. Jautājums vēl līdz šim termiņu uzturēšanas atļaujas, es saņēmuši cilvēki, kas ir viens, ir nu, nosīt naudas atmazgātāji, bet otrs, kas ir mēģinājuši darboties pret Latvijas valsts interesēm apzināti kaut kādā formā? Nu, individuāli gadījumi ir. Nu, teiksim tā, nevis apzināti darbojušies, bet drošības iestāžu vērtējumā potenciāli rada risks viņa darbības. Tā kā tas arī dod mums iespēju šādā veidā tomēr šīs atļaujas anulēt arī. Tad pēdējā laikā ir atļaujas anulēt šogad, piemēram? Es pilnīgi noteikti varu pateikt, ka jā, tikai es jums šodien nevaru pateikt precīzi šo skaitu, kā es teicu.